Re, viss ēters ir te! Laikā, kad pieminam brīvības cīnītājus un atzīmējam Latvijas Republikas dibināšanas gadskārtu, operetes teātris nācis klajā ar savu veltījumu – muzikālu biogrāfisku stāstu Trīs zvaigznes Zigfrīds. Tā centrā ir Latvijas valsts dzimšana un savulaik ietekmīgais sabiedriski politiskais darbinieks Zigfrīds Anna Merovits. Ņemot vērā, ka mums, kā operetes teātrim, ir ilgtermiņa, ļoti nopietni profesionālās attīstības mērķi, man radās doma, ka arī mums ir jāsagatavo dāvanu Latvijai. Ir jārada jauns darbs. Pēc Latvijas operetes fonda pasūtījuma mūziku iestudējumam sacerējis viens no mūsdien ekstravagantākajiem komponistiem Platons Buravickis. Savukārt operetes libretu sarakstījis Juris Hiršs. Trīs zvaigznes Zigfrīds uzskatām par pirmo 21. Gadsimta latviešu oriģinālu opereti. Nezinu, cik dērns tas būs muzikāls, bet būs melodisks un noteikti nebūs man raksturīgs. Ceru tiem, kuri klausas manu mūziku, tas būs patikams pārsteigums. Koncerts stāstā galvenās lomas atveido Valters Gleške, Sonora Vaice un Jolanta Strikaita Lapiņa, režisore Dace Micāna Zālīte. Radošā grupa ir paveikusi dubulu darbu, jo ir tapusi arī iestudējuma video versija, kas filmēta Lauteres mūžā. Tas ir koncerts stāsts, tur ir diezgan daudz arī dokumentālas, svarīgas informācijas. Bet te pašā laikā tas ir iekļauts partitūrā un tā ir arī skaista, ļoti baudāma, kvalitatīva mūzika. Mēs ļoti gribētu, kad šis stāsts par Zigfrīdu Annu Meirovicu, kurš ir rakstīts partitūrā, kurš ir izdziedāts, ka tas ceļo ne tikai pa Latviju, pa Bausku, Tukumu, kad ļaudz brauc uz Rīgu skatīties, lai viņš ceļo tālāk pa pasauli. Un ir stāsts par mums pašiem. Un ir stāsts par šodienas Latviju, jo īstenībā mēs jau viņu izstāstam ar savu šodienas attieksmi. Operetes Trīs zvaigznes Zigfrīds pirmizrāde VEF kultūras pilī bija paredzēta valsts svētku laikā, taču tagad ir pārcelt uz 10. Decembri. Līga Gaigala un Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.